Jāsaprot, kurā pusē kurš ir. Ai, ir pareizi, viss kārtībā. Šoreiz, ja. Uzminēju. Kruču, es uzminēju šito. Nu, zini, kā tas ir, tas kāster un intuīcija. Jā, kāster ir čuļ. Nā, ar pieredzīti to tikai var dabūt reāli. O, Mundobans, nu šitā izdarīt. Ego tagad tāds, nu, kā šitā? Ajajaj. Fui, kaun. Tas izskatās diezgan targetēti bani, okei, okay, izskatās, ka Wukongs arī ļoti targetēts bands pret Monkey Zero ir. Sets pret... Kas teik Benots ar setu? Kurš cilvēks? Nu, gan jau, ka Angry Spartan? Es nezinu, varbūt tas ļoti pēkšņi kļūst par seta support main, es nezinu, bet gan jau, nu, sets, ka viņam domās to pašu rolu. Interesanta teorija. Nā, šur. Nu, šajā spēlē mēs to neredzēsim. Nu, redzēsim vispār, kur viņi spēlēs, viņi toreiz arī spēlē. Viens bija topā, viens bija Brenda bands. Jā. Brands, laikam, bija pārliecinošs, ja atceramies spēlē. Jā, nu, spēlē. Tur buzzera nav, tur, tur tas bija... MVP tas bija vienkārši. Hot, tas bija hot. Ok, un tradicionālais Malphite picks izskatās briesu topā? Es tu esi pārsteigts, ka Malphite picks, jo tam tas mums visu laiku rādīja. Ā, nē, re, kur ir, re, kur ir. Tagad jā. Vai Ļoša būs topā, vai viņš paņems Malphite un būs divu tanku čilošana tur gan jau. Šis ir interesants jautājums, jo šie būtībā ir jau, nu, tad nepieredzējošākie spēlētāji, un ja viņi tiks nolikti vienā lēnā, tad būtībā interesanti, kā viņi tur ar tādu līdzīgu pieredzes apjomu spēs tik galā viens ar otru, ja viņi būs vienā lēnā. Tu redzēsim, ko Ļoša pikos, bet... Lol, es pat esmu uzminējis, kurā pusē viņi, jā, arī nākamajā skrīnā. Leona, ok. Tad izskatās, ka Ļoša neies top lēnā. Bezgalīgā mērķis izdomā tomēr top lēnā visdrīzāk sūtīs kādu pieredzējušāku spēlētāju. Nu, viņi jau vēl var paspēt samainīties, bet nu... Vēl var samainīties, vai vēl nav pateikts, bet nu visdrīzāk. Ok, Kaisas pāns. Ok, Mazakārs jau ir redzēts iepriekšējās spēlēs. Ļoti efektīvs piks SLC. Easy engage. Nē, tomēr tiek domāts Malzakars vai Morgana, ok. Tomēr Malzakars, ok. Tad tas ko viņi liks pretī Malzakaram? Jā, Malzakars ir... Vai viņi apdomāja to, ka varbūt tas zinājot Leonas stafu un vienkārši paņemt supportu pirmo. Bet Čevits laikam savu piku vēl vēlas noslēgt. Ivern! Iverns, man tas ir jungle. Man šis nekad vēl nav bijis SLC, nekad nekur. Nu, tā kā mūsu visās tajās sezonās. Šis ir jaunums SLC laikam, jā? Jā, vispār, nu. Bet, nu, jāsaka, ka 11. sezonā Iverns ir ļoti stiprs piks. Vienu brīdī bija pat vis augstāko uzvaras reitu džungleris. Jā. Man šķiet, ka joprojām tas brīdis ir viens no augstākiem uzvaras reitiem, bet okay. Nu, džunglerim kā tādam, bet jā. Spēcīgi, jā, pārsteidzoši un tādā garā. Ej, Sveina, Sveina bands. Nu, laikam komandas kaut kā vairāk kā mēs, interesanti. Tā kā ir skautējušas. Serata bands man ir pārsteidzies, es nebiju gaidījis Serata bandu. Varbūt šobrīd tiek banoti midlane, jo tas vēl nav paņemts un viņi min, ka Malzakaram varētu nepatikt tāds garais pauks, kas denajo uzreiz visu viņa tā pasīvo. Tā kā tiek noņemts, ja tas shields viegli nost. Un... Serats īstenībā var ļoti tālu range ieturēt un turēties tālu no Malzakara, ka viņš tur... Bet... Un vēl kas. Tāli, divi tādi tāli kontrola mēģi tiek nu? Nobanoti. Jā, tas laikam ļoti diezgan stipri uz augstumu teiktājumās, jo abas divas viņš spēlē un tiek minēts, ka augstums ies vidū. Nu, vai mēs redzēsim Kasadiņu, tas ir vēl viens iecenīts augstuma meičs. Šēns. Kas var Topēnam ļoti uz leģiem spēlēt un būt ļoti spēcīgs. Tā ir pašā laikā jautājums, ja tas šajā team kompozīcijā iederēsies. Kasadiņas. Nu... Manuprāt, Kasadiņas vienmēr ir tāds, tā kā kazino spēlēt, tā kā... Jā,
Tu nezini, vai tu tiksi līdz tam savam, kurš tas 16. līmeņa powerspike'am. Tas ir tas brīdis, kad visos čatos ir jāpingo Kasadīns, ka ir 16. līmenis, ka spēle ir uzvarēta. Ding, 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 ding. Jā, tur ir jackpots un viss pārējais. Un, jo būtībā viņš jau paliek spēcīgs šajā sezonā agrāk, ja taisa agro e-maksu. Tā kā e-maks ir pirmais šobrīd vismaz metā un daudz agrāk Kasadīna spēku var just. Luksa vidi. Wow. Lauri, Lauri. Čatā Luksa vai Pogo Luksa? Bingo, bingo, bingo. Bingo. Mums, šo tie bingo Luksas piks, nav Luksa nobanota. Mums šodien nav īsti sagatavots bingo izskatās, bet Luksas bans ir ļoti pārsteidzošs. Izskatās, ka Malzakars banoja visus tālos kontrolmeģus, bet izrādās, ka vēl viens tālais kontrolmeģi bija palicis pāri, kas ir Luksa. Jā, nu. Interesanta team kompozīcija. Īpaši interesanti, ka ir Ivans uz laukumu. What the hell, tas vispār nav redzēts. Mm. Bet jā, Sergioni jau ego ir pamēģinājis izvilkt ārā. Vispār man šeit tā kombinācija. Trīs čempioni tajā spēlē man šeit, ka bija jau toreiz. Ka bija, vai jā, arī toreiz bija iekšā vidū, es neatceros, bet jā. Kur ir trīs? No Orns, Sergioni un Malskārs man šeit. No Itens puses? Jā. Jā, viņiem jau šādas kombinācijas ir bijušas, jā. Jo tu, es nezinu, vai viņiem bija Morgana. Nu, tajā spēlē viņiem bija Miss Fortune un Browns. Lauris raksta, ka viņš jau jūta šito piku. Viņš jau zināja, ka būtu Luksa, viņš jau jūta. Tā, kad kāds piko Luksa, viņš jau viņam ir tas, zin kā, ir Spider Tingles. Spidey Sense, tas ting, ting, ting. Jā, Spidey Sense, jā, tā, no, no, no. Kur ir Luksa? kur ir, tūlīt būs, viņš jau zina reāli. Kā augstums iekstīja tā kā, nu tajā searchā Lu, Lauris ir tās, ko? Ko? Neviens kuri, vispār nav hoverojas Luks, bet Laurim tās pagā, kaut kas briest. Kaut kas ir. Nu, bet, nu, jā. Redzēsim, vai Luksa būs ar skinu, jo, nu, kā mēs zinām, es vēl sevi svarīgākais jautājums ir Luksai, kāds skins ir. Un vai, ja Luksa ir bez skina, tas ir tā jūsīgi. Jā, jā, mēs runājam par Luksa skiniem. Kāds ir tavs mīļākais Luksa skins? Mēs šeit neesam to pārrunājuši, kāds ir tieši tavs. Mans mīļākais Luksa skins? Es nezinu, kā sauc to skinu, bet man patīk tas, kas ir tas ultimate. Es, man liekas, tikai viens ir, vai ne? Tas, kas... kur tu vari mainīt tās krāsiņas, body parts, jāpērk, jā. Jā, tās. Jā, tas ir vienkārši sīk skins. Tas ir nais. Elementālīsta Luksa. Jā. Kāds tavs? Tagad, kā saka, bez polša nepateikšu. Tas bez polša nepateikšu? Tas skins man arī patīk, bet man visi vairāk, tā kā viens cits patīk, viņš iznāca bišķi vēlāk. Bija divas variācijas, Lunar vai kaut kāds Eclipse vai kaut kāds... Reizējās saurāk viņiem bija karoši tie skini, man liekas. Jāsameklē pēc spēles, bet jā. Okay. Tikmēr paskatīsimies, kādi mums te gangsteri tiekas laukumā. Viens gangsteris missing slēpjās. Jā, nu viens gangsteris joprojām. Vismaz man nav bildi atsautīt, ja no augstums šo bildi saņēmis komandas kapteins, tad viņš varētu pēc tam padalīties, bet līdz mani šī bildi nav atnākusi, tā kā mēs nezinām, kā izskās. Kā tu domā, ko augstums dar tajā bildē? Es nesapotu. Nu, viņš ir Mexican drug dealer. Viņš paļu bombi ir kaut kur, viņam kaut kur zaļā grāmata stāv, ļoti resna. Vai arī balts, nosauksim to par miltu paciņu. Moši viņam ir tequila blakus kaut kur, viņš tā kā iešņauts tur vēl kaut ko tur, un tad tequila, un tad tur nekur, un tad viņš paņem to irbulīti. Nerunāsim tālāk, ko viņš dara to irbulīti, ka viņš viņu paņēmis. Paga, es nezinu, kur tas beigsies. Streamā nedrīkst par tādām lietām runāt vispār. Jā, nu, katrā gadījumā gaidam streamu sākumiņu. Drīz vajadzētu atiet vilcienam. Atiet vilcienam. Gan drīz notājumoju pareizi, gan drīz. Vajadzēja vēl kādā 2 sekundes pagaidīt. Es skatos, ka tu esi diezgan
Izskatās, tu esi diezgan iemanījies. Es minēju, cik ilgi varētu LOLs vērties vaļā uz Spectator, viņš pēdējā laikā sāk lagot. Man ir bijuši tāda prikola, ka pēc Spectator man vienkārši vajag restartēt klientu. Restartēt klienta Jā, perspektīva. es nezinu, Elementālis es luksa, re, kur ir, Re, skaties kur ir. skins, īstais Uf. skins, oh my god. GG. Cik mums punkti? 94K, augstums viņi ir kaut kur Wow, jau. es nezināju, ka augstums kopā ir Vai tik daudz nē? luksa. Nu, kurš uzvars Hingeimā? Es teiktu, ka Intense, jo viņiem... Ah, nē! Nē, equal, Diviem... equal. Vienāds skors. Vienāds skors. Vienādi, Trijiem ir, trijiem 3-3. nav. Nu. Par skinu cenu mēs vēl tikai nevaram spriest, kuri tur ir dārgāki. No Nu galvas tā neteikšu. Es luksa zinu, ka pati luksa par par sevi šo ir te kā visi varētu pretinieki būt skinējis. divi skinu vērtībā stabilajām. Nu tā. Bet vai būs invades? Vai šīs komandas beidzot atklās asiņu sezonu? Ar Aivernu es nezinu gan. Varbūt Es tieši viņi domāju no mēģinās otras Aivernām puses. Es tieši iztraucēt, domāju no jā. otras puses. Nu, Morgana ir check. Kaisa diezgan labu damage metāra. Check. Vai tikai aiziet līdz Robertam un Black Lung. Mazkārt, Sedžonija nofollowos. Tur vajadzētu būt labi visam sākumā. Man liekas, tas īstais jautājums, vai viņam tas vispār ir vajadzīgs. Kāpēc gan nē? Bet tomēr viss. Varbūt viņi ir tik pārliecināti savā uzvarā, kad viņi tā kā, nu, zini kā, invades Oh. vienmēr var beigties slikti. Nu, tu vienmēr riskē. Kaut kādu risku Nu, ir tā kā. nevajag būt lokiem un nebūs viss slikti. Īsumā tā. Es gaidu, ka būs klapi. Un es gaidu, ka tie 2% kļūs par 100%. Tā kā, tiek Esmu diezgan spēlēts. pārsteigts, ka Kaisa nepaņēma, jā, klēns. Bet Nav jau Leo, tāds Lukšen. lockdowns. Ir, Klēns ir nu. parasti ņēmis kaut kādiem tur Twisted Fate'iem. Mazhards būs Leona varbūt diezgan variants. arī. Nu jā. Bet tev ir Morgana, tev klāns, tev visstaigājošs klāns. Galvenais, lai Morgana nav AFK tajā brīdī, kad nāk visas crowd controls virsū. Nu, augstums iet pilnīgi tā kā Lauriks stilā ar barjeru tur. Tas jā, bet viņiem nav Lauriks runas, tā kā es šobrīd čatu neredzu, bet Lauriks gan jau dusmīgs, ka... Kādas Kur? ir Lauriks runas? Dark Harvest, Dark kas vai kas? Harvest, jā, nu, Ah, kas te nu. par Ļoti bailēm? interesanti. Tā Nu, viņa it kā baidīsies. komēta ir tāda tradicionālāka izvēle. Jā, tas tāds Bet most es no stable variants. bezgalīgās mērķis gadīju ko netipiskāko, kaut kādu tur. Nezinu, tur. Fleet Foot Fork Luxa. jā. Omnistone Luxe. Ew, Omni. invades! Invades! Bet zi. Ew, šis ir! Oh, viņi to dara. Ew, nu. Tur neviens nav? Okay. Robert sāk ar 5 klaviatūrām, 5 klaviatūrām. Ai! Un Ai! būs? E, neviens pauks nav. Ai, Ai! 10G! Nice! Tenji nopelnīja. Jā, Oh jā, my viņi god, tur vārdu dabūja. intimidation Vision scores Robertam jau ir viens. Nu, that's GG. That's GG. threats. Un raksta, ka viņš nav iemācījies vēl ultimate, viņš vēl nevar tur neko palīdzēt. Baig žēl, baig žēl. Īstenībā Ivans arī varēja ļoti agresīvi nospēlēt, bet Orns tieši covero to daļu. Bet Viņš varēja. paskatāmies uz tiem vārdiem, vienkārši Jā. vision control, paskatāmies, abas komandas zina par komandu, tā kā jungle, tā kā, viss ir redzams. Jā, un šis Viņi dzīvais izskatās, ka vārds tas vispār ir. abas komandas ir improvojušas savu, tā kā, jā, information spēli. Okay. Ah, kameras atceros man te maigās spēles pasūtītāji. Maigās spēles. Jā. Nu šito. Šito viņi gribēja. Bet jā. Ļausim direktēt kamerai visu darīt. Gan jau ka klopi baigi nekā nebūs agrā spēlē. Vienīgi jautājums, vai Thanatos zina, kā spēlēt pret Shenu. Un kādus Shenas damage var izmest ārā. Varbūt viņi tieši to dabūs. No. Advantage toplainā. Rēķinām, ka tomēr ir milzīga, teorētiski milzīga skill atšķirība starp Thanatos Tieši un tā. Angry Spartanu.
Un šeit ir tāds, vai tas kaut ko mainīs? Varētu teikt, agrijā spēlē tāds kā Tank Buster varētu teikt, jo viņš nodara procentu HP damage, viņš tiek, ja viņš var izvilkt savu to kills zobenu cauri pretniekam, tā kā tur ir attack speed buffs viņam tajā brīdī, nākamie trīs autotēki, un nevis vienkārši empower, bet viņi ir empowered ar procentuālu HP damage. Stāci dzirdēts, ka Shen Sally ir diezgan biedējoši. Jā, viņš ir... Bet tank pret tank, es nezinu, vai tur kaut kādi. O, pirmais gangs vidū. Ok, lūdzu. Un Q teikt rāpēc. Pamatā tikai tādas apmainīšanās ar laiknībām šobrīd. Nu, tur noglāstīja viens otru, pateica čau čau. Es tikai te tā garām eju. Hey, what up, passing by, kā tev te iet? Ah, smoks Q, jā, dazzling. Jā. Skins ir ok, skins ir ok. Dzīvot vārdu vēl nav apgriedojies. Nu, tikmēr Aivens draudzējis. Noņēmā time Aivens draudzējis vienkārši. Tablo? Jā. Ko tas nozīmē? Kāds ir timeriem? Kāds ierakstīja noņemat time control pirms tablo? Āk, dievs, nu kam jums to? Nu, labi, nu, lūdzu. Lūdzu. Ā, sapratu, sapratu. Ai, ja nu mēs gribējām patīt apakaļ kaut ko? Nē, nu, jāatzīst, ka tagad ir vairāk redz, jā, vairāk var redzēt. Nu, jā, vairāk. Replays, neskatīsimies šajā streamā, tad... Ooo, pirmais gangs topā. O, un diezgan dzīšvārds skatāmies. Jā, bet šeins izskatās diezgan safe, safe. Diezgan safe, bet pa save viņš ir dabūjis diezgan arī pamatīgi tā. Tur vēl zinātnieks strīdās, kurš dabūja vairāk pa save, junglers vai šeins. Tas gan. Šo viņš varbūt nebija gaidījis, bet te arī tieši notika tas, ko es teicu, tas procentu KP damage, ja izvelk savu to sordu. Bet paskatāmies, Arns nebaidās viņa arī pušo iekšā. Jā. Bet diezgan sliktā vietā ir vējus augšā palicis, iefrīzojies tā tieši pirms to vēl. Jā, viņa baidzētu saprast, ka šo vajag līdz galam iepušot, tas viss, ja iekrēšo toni, būs ļoti labi. Jā, bet šeins nespējas noturēt tādu veivu. Nu tieši tā, tāpēc viņam vajadzētu iekrāšot, tā kā tā pilnībā viņu resetot, un tā viņš atkal nonāktu vidiņā. Vai arī slopušotos apakaļ. Bet nu labi. Negadīsim pārāk daudz. Nepastāsim pārāk daudz. O, vidu bindings teikt rāpīts. Lūks ir diezgan agresīva spēlē. Tāpēc arī nav tas Dark Harvest. Un apakšā engage. Jau, heals! Jau, ignite! Ajajajajaj! Bet flash! Bet neviens nekrīt. Flash tam ir skočam. Tūlīt kritīs. Nē, bindings, ignites! Arī Aivens pastāja atspēt. Aivens vienkārši precīzi laikā. Precīzi, viņš bija precīzi. Nav gan teiks, ka tas shields bija tieši tā kā game changers. Bet nu, better save. Better save than first blood. Nu ko, level 6 šeins, viņš varēja tevi palīdzēt globālas kartas, bet par to laiku tik ņemts pūķis. Viņi izbiedēja botlēnu laicīgi un dārķi pūķi. Es teiktu, ka šī ir intense komanda specialitāte pūķi. Nu. Ok. Jā. Nu. Višķiņ par agru. Bet laba doma. Nu ko. Ballīti turpinās. Ballīti turpinās. Toplēnā diezgan īstenībā, ja godīgi teikšu, spēle diezgan tuva ir, nekas tā baigi nenotiek. Jā, es... Man joprojām ir vilkšanās, ka nav agresīva spēle no šeina puses. Ja bija skaidrs šobrīd, kur atrodas Sejuani, labi, šeinam ir mazāk HP šobrīd, bet viņš varētu outtradot ornu diezgan spēcīgi. Nu, bet... Skatās, ka viņi tur viens otru respektē, vai pietiekam ar par daudz gūs piest, bet... Wow! Thanatos parāda... Agrīs pārtādamānām, kurš tur boss. Jā, nedaudz uzbļauja virsū, tad uzšāva rāmu un viņi tos, he! Pastāv tos tuvāk turniem. Es skatās, ka Shen arī neko tā kā baigi nevar izdarīt.
Varbūt tiek koordinēts šobrīd tas gangs uz topu, jā. Jā, Ivans jau dodas topu virzienā. Pievelkamies klāt, ietauntojam. Trāpīts. Jā, labs damage. Okay. Un nu, flash ir ārā, flash ir ārā. Tā nu topā vēl šeinam ir flash tādā ziņā. Tas vēl nav bastots. Nu, un atgriežamies pie Farmfiesta. Bet šī būs tā spēle, kur 10 minūtēs jau nebūs neviena kila. Varētu būt, varētu nebūt. Izpārcēs šobrīd briest gaines bokmanā. Jāatceramies iepriekšējā spēlē, tad tieši 8. Minūtē bija pirmie kili. Nē, nē. Nu, izfortūna tiek nogalināt. Un tieši ļoti identiska situācija un vienkārši. Identiska situācija pagājušajām spēlēm 8. Minūtē koordināti teleporta gangs botlēnā. Jā. Stratēģi atkārtojā. Būs daivs arī, jā. Tāpēc tika pasaukt. Tāpēc sākumā domāju, kāda vēl un pēc, bet tagad viss skaidrs. Ai. Nu, intens rāda, ka šī spēle būs intensīva mērce. Bet vai tev šitas kaut ko neatgādina? Ļoti līdzīgi. Nu. Ļoti līdzīgi stratēģīgi. Jā, ir flashback. Iespējams, ka bezgalīgai mērcē arī jau rodas flashback. Kaut kādas galvas sāpes un tā. Viņi, protams, cer, ka tas tādi tik tāk nebeigsies un vēl jau nekas nav zaudēts, vēl tikai 3-0. Vēl viss var notikt. Cies, ka viņi dabū visiem lēnojums tā kā 6. Levelu un tad viņi uzreiz mēģina engage-ot. Jo redzīju, paskatāmies uz bezgalīgās mērces, botlane viņiem vēl bija 5. Levels, so viņiem bija advantage un tā vienkārši ideāls taimīgs koordinēts botlainā, tur viss vienkārši notika. Nu tieši tā, tāpēc jau mēdz arī rašot tos level up, lai būtu tas power spikes un no. Varētu izstrēdot. Solo queue neredzēsi tādas koordinētas tik nu, ļoti tik koordinētas, protams, ka nevienīt. Bet kaut ko līdzīgu vismaz botlainā kaut vai level 2 rush var dabūt un tos pašus ultimate rushs. Nē, nu vēl. Bet nu, tagad skatāmies uz gold atšķirību. Redzam, kad Kaisa late ir par 1000 priekšā Miss Fortune, tas ir diezgan milzīgas ir flash! Ļoti agresīvs flash, bet nu, tas ir atmaksājis. Ai, un Miss Fortune krīt atkal! Vai Leon arī kritīs? Ļoti tu Leon nenodzēja garam tas kilt, bet par laimi nekāpīja. No. Leon paglāju turēts. Nu šādā tempā drīz tas toņas vairs tur nebūs. Ar tādu botlane kempu. Roberts jau ir uzslējis tur savu telti. Telts izskatās lūk šādi. Telts? Šī ir Roberta telts, viņš te ir uzslējis savu teltu kempošanu. Tā ir viņa telts, okay. Jā, redzi, nu te viens stabiņš, otrs stabiņš. Mājas, tā ir visiņa telts, jā. Okay. Tikmēr klopi toplainā. Beidzot, notiek treidi kaut kādi. Bet tāds mini laipnības apmainās, nekas tāds. Bet nu, it's something. Aivens pa to laiku ir iegādājies blue. Lūks arī to pašu blue. Nu, tādā ziņā viņam forši advantage var veidoties, ka viņi var tos buffus dalīties ar viņiem tādā veidā. Tiek aizsargāt ego telts. Jā, ego telts tiek aizsargāt kārtīgi, kā nākas. Bezgalīgā mērķi gribēja tavu teltu uzliet, bet... Nu. Aiziet. Klopet. Kaut kas briet. Bezgalīgā mērķi skatās, ka šo puķiņu negrib atdot brīvu. Ļoša. Okei, okay, Ļoša, iet pasteigā. Tā maigā spēl galīņa plīt. Es atvainojos, bet nu, maigā spēles panātiem šis nebūs. Ļoti labi aklapēc. Daisy uzbruk! Jo, bet sit, nē, sit. Nu. Ai. Ko tur patraucēja tā Daisy, bet nu... Jau 6-0. Ivans taču ir... Meža draugs, nevajag viņu sist. Tieši tā. Krūmiņi bija pat uzbūvēti reka rūpītē, nu. Jā, tur viss bija. Un otrais puķis arī ir. Intens pusē. Nu, tas gan identiski fight. Tā kā puķis tuvojas, teikšņi. Teltība beigā rosība. O, viens telts stabiņš ir nojaukts. Opa!
Nu, kā tā var? Es redzu, ka Šēns saprata, ka, ja ir kaut kas jāņem savās lietās, sāk agresīvāk treidot. Jā, tikai, nu, zem toņu viņš vairs neko laiku neizdarīt, laikam, viņš pat necentīties. Vai spēles sākumā bija invade, jau tā, saksofonists? Bija mēģinājums, bet tikai ātri apturēt. Bija. Vismaz bija vismaz agresīva kustība un mēģinājums kaut ko izdarīt, bet tad nebija kuķeta tajā vietā. Jā, nu, it's something. Tev ir svarīgi tikai tas, vai var atzīmēt bingo tēlu formēn invade? Es teiktu, ka es to ieskaitītu, jā? Jā, to varētu ieskaitīt. Tā, situācija ar plēti. Vai brands bija band? Bija, jā, band. Mums ir bingo, laikam, spēlētāji ir aktivizējušies. Jā, nu par to laiku aktivizējies ir arī Heralds. Ego slāna. Lēnām, bet pārliecinoši. Laikam būs arī gangs topā. Black Lung virzās īmit pozīcijas, īmit vērtāko sēdvietu. Nu, ults ir ap. Face checks. Netrāpa tas, bet nu, šito nevar netrāpīt. O, ults no Mazahara. Nokaps, vai būs? Ir! Bingo! Un vēl viens ults pa viesu. Perfekts, vienkārši uztāks kaut kam. Tiek novākts Ivens, tiek novākts Shanes, vai ne? Tiek novākts tomēr. Kā tur būs? Okei, okay, jā, nu tur viss... Nē, nežēlīgi, tur vienkārši bez žēlastības. Vienkārši klopēja līdz krita. Tur klopēja līdz krita. Jā, nu, kā es šādā veidā, tieši šādā veidā counteru Miss Fortune. Fortune var sākt ultot, kā es tad... Es stāvēšu šeit. Aizlaks prom. Šīskat, vau, luksa tiek... Ļoti nabaga luksa. Bet nu hei, ja augstums te arī tāds baigais, big balls, man, tad trīs cilvēkiem pēkšņi atnācis. Un izcer vēl Fortune par lielu tajā laikā. Nežēlīga spēle augšā, nežēlīga spēle apakšā. Viņi laikam sacentās, kurš pirmais dabūs pirmo torni. Šie trīs topā vai arī šie divi botlainā. Mums ir bingo. Blue first tower. Pagāt pilns bingo vai vienkārši aizpildījies viens lauciņš vēl papildus? No, nē, tas ir viens lauciņš bingo, jā. Es jau domāju, ka pilns bingo. Nē, ar vienu nosacījumu nevar aizpildīt pilnu bingo. Nē, tur, es nezinu, tie piki, bani, invades. Invades. Vēl, es gaidu to brīdi, kad visiem būs skins. Nu, bezgalīgai mērķēt šajā spēlē vajadzēs kaut ko vairāk kā luksas īpašo skinu. Viņam ir jāatrod kāds īpašs veids, kā pārsteigt intens un atgūties no 10 no un 6? Jā, 6 tūkstošu deficīti. Intens spēlē ļoti saskaņoti un tā kā nosvērti un tā kā viņiem ir vēl spēles plāns izskatās. Viņi konkrētos laikos dada konkrētas lietas. Nu, šeit vēl nav objektīvi, ko kontestot, un lai es tiek defendots vidus. Kontrole vidū. Varbūt viņiem spēles plāns tālāk nav tā konkrēts izvirzīts. Bija līdz 15. minūtēm, un tagad viņi skatās, nu, ko varētu darīt. Tur ir grafikā, viņiem plānā bija rakstījis. Nu, šeit mēs esam snowballed enough, ka visi iet mājās. Jā, nu jau var atslēgt monitors un spēlēt un vienkārši tāpat uzvarēt. Kautiņš top lainā, bet vai viņi izdosies? Nu, pietiekami tautam tas ir no sava toņa. Okei, jā, Orns. Jā, Orns noplašoja. Novākts. Nu, hei. Vismaz ir pirmais skills! Nebūs savu bezgalīgai mērcei pirmais skills, aiziet! Tikmēr Roberts dejo. Okei. Roberts dejo? Interesanti vieta dejot. Nu, Deja veicis, jā. Tas bija beidz. Tas bija successful dance viņiem tur. Viņš iebēja to fortūnu. Ai, šitāda strateģija. Tā bija trešā strateģija, šitāda es vēl nebija redzējis. Jā, nu. Jautājums arī būs pink ward beidz, kad teiksim pink ward, kas stāv kaut kur te. Ārā no būša, piemēram, līnijas vidū un pārējā komanda. Zini, kas mums bija? Jā. Zini, kā
tas ir kā Roberts, tas ir reāli no alus laikiem. Un viņa tajos laikos viņam bija tās primitīvās dejas. Un viņš vienkārši tik ļoti intimidēja, kad nu reāli intimidēja kilā iekšā. Šeins aizgāja pastaigāties. Nu, viņš noķēra briesmas nevis, malskār. Un tikmēr tiek iztec augstums, bet ne līdz galam. Šeit te izskatās, ka šos džungļus kontrolē intens. Bezgalīgi mēcēji tur vispār nav ko darīt. Šitie vairs nav laivēni džungļi. Tie nav laivēni džungļi, jā. Un no pūķis netika. Trešais pūķis krīt, mums būs Cloud Souls. Asinis jūrā. Solīdzis neinteresants tādā ziņā, bet nu, neko darīt. Lauris raksta, ka viņam iedodiet viņam luksu, viņam ir vairāk, viņam ir skini. Viņam būtu skini, ko parādīt. Es pilnīgi nešaubos, es to noteikti ir. Vai viņam ir visa luksa skini? Iespējams, viņam ir visa luksa skini. No way. Vai tad tur nav arī kādi super ekskluzīvie skini, kurus nevar tā vienkārši dabūt? Man šķiet, ka viņš ir luksa skini barons tajā community. Luksa skini barons? Jā. Kamēr mēs runājam par luksus skiniem, te notiek vienkārši, es nesaprotu kāds. Morgan Souls divus nostano un tie paši tiek savākt vienlaicīgi būtībā. Tas vienkārši vārsts, kas te notiek. Te jau, es nezinu, vai mums ir jēga komentēt šo spēli, šī spēle, diezgan labi sevi pati aprast to. Zini, kāpēc ir vērts komentēt? Jo mums ir viens skatītājs, kurš rasa, ka viņam vajag vēl vienu Drake un viņam būs bingo. Nu, dai saulē, jā. Pilns bingo. Pilns bingo? Okei. Es tā saprotu, pilns bingo, vēl viens Drake's un pilns bingo. Nu tad vēl jāgaida 3 minūtes 55 sekundes un jācer, ka Intense nepabeigs spēli. Es domāju, ka jā, vajadzētu tam tā sanākt, unless Luxus Hults un Drake Steals. Tas sen nav redzēts. Tas ir iespējams, tas ir iespējams. Vismaz tas būtu viens veids, kā bezgalīgā mērķis varētu paildzināt šo spēli un censties atgūties. Nu? Redzēsim, kā tas sanāks. Vai tas sanāks? Organs Q. Pagaidām vienīgais cilvēks no bezgalīgās mērķis, kas ir priekšā savam lane counterpartam, ir Shens. Viņš ir pa aptuveni 100 goldiem priekšā ornam. Jā, bet tas ir ļoti maz. Un tādā ziņā. Tas ir ļoti minimāli, jā. Viņš būtu varējis daudz agresīvāk spēlēt, neiespējams, ka būtu lielāks vērķis. Bet nu, tikmēr kaut kāda skillu mētāšana. Domāju, pasīva spēle bija intense plānā, tā kā viņi zināja, kad viņiem būs tā kā... Okei. Labi, klopi, labs, mīs Fortune Souls, viens kills, vai būs divi kills? Nē, nav neviens kills, kādā veidā? Neviens kills, vai tā ir spēle? Triple kill, quadra kill. Nē? Nu tā. Kurš penta? Pentas kamera? Ir. Aiziet? Pentas kamera, jā. Penta kill! Vai tā ir pirmā penta šajā sezonā? Tā varētu būt pirmā penta šajā sezonā. Tā ir pirmā penta šajā sezonā. Man liekas, mums pat mēs to negaidījām, tiek atpret bingo nav tāds ierakstiņš. Jā, to vispār vajadzētu ierakstīt bingo, jo mums viens penta aizslīdēja gadu degunu. Un šodien... Bingo vai Gaelic Paint obligāti. Jā, to vajadzētu. Tas ir kaut kas, ko vienmēr visi gaida. To vajadzētu vienāt no tiem laukiem, kur viņš ir quadra un triple kills. Triples jau, tas jau salīdzinoši bieži. Tas ir parastais, usual stuffs. Ja tu gribi uzvarēt, tev jādabūt triple kills. Esam godīgi, ja tu gribi uzvarēt, tev jādabūt triple kills. Jā, bet nu, tas paint, tas jau tas, nu... Nu, ļoti rēt, ļoti rēt. Tu pat divas lauciņas pildīt. Divi lauciņi pentakillam? Zini kā, penta un kill. Divi lauciņi. Es nezinu, nu, kad tā gadījumā apsveicam ar pirmo pentakillu un... Jā, diezgan... Nu, šī komanda saprot, ka viņiem tas barons pienāks pēc pentakillu. Nu, pagā, luksas kults, luksas rults, skatāmies. Luksa... Nu, tu pat necenšas, pat nesakā. Luksas ults! Nē, viņa nebija gatava, šeins uzupurējās un viņa pat farmoja, nē. Augstum, you had one job. Ak, nē,
Šeins notautoja gan visu komandu. Tur bija, es skatījos, 700-600 HP baronam. Tur varēja, tur bija ideāls timings. Cik luksas sults taisa? Ah. 550. Pamaz, nu, pamaz. Ja, nē, nu, ja tur luksas stāvētu tajā pašā zonā, nu, teiksim, aiz barona pītajā, ja iemestu Q, E un ultu, tur var outsmaitot. Var. Vismaz, man šķiet, kā... Jā, mēs esam redzējuši, ka... Orna Ults vienkārši, nu, paņem baronu. Tas ir leģendārs notikums. Ults ir īpaši, ja visi bija tur notaunkoši, tad tur vajadzēja sanākt. Vai Lauris apsola, ka ja viņam iedos luksu, viņš nostīlos baronu? Viss tiek aizmests, kad viss nekas netiek trāpīts, bet beigās tāds, nu labi, es aizdevuši ielu, tos iekšo savākšu. Šī kaisa ir neapturama vairs. Šito kaisa nevar apturēt vairs, tas ir viss. Nu, 14 no 10. Viņa dabūja pentakilu, nu viss, ko tu vari izdarīt. Nu, tāpēc viņa ir jābano. Nu, nebanojāt, lūdzu. Man liekas, tur nav jābano kaisa, tur jābano leitas. Kaut kas aizdomā, kā nobanot leitu. Jā, pretiniekiem jādomā, kā viņam atslēgt internetu tajā vakarā. Vai ja mums ir bingo? Jā, mums vajadzētu būt bingo, ja tur ir soli. Mums raksta, ka mums ir bingo, mums šatā raksta, ka mums ir pirmais bingo. Nu, redz un spēle vēl nebeigasies. Aiziet! Nu, kaut vien tūlākajā laikā spēle tiks pabeigta, tik mateis. Jā, nu pat žonjas vēl viņiem ir visiem, nu vāks. Ai. Ja tur būtu bijis kills luksē stabili, bet tas gan neko daudz neglābt, jo pats vienais luksa. Nē, Miss Fortune paliek vienīgā zīva. Ar ulti ir par mazai noklīru. Jaunais bingo, un... laikam pa vieglis attaisīts saksofonis. Nu, šis ir disrespektu. Oh, no. Kaisa, taču tas... manners in sporta vajag manners. Šī ir tikai pirmā spēle un šitā tad arī. Tā nevajag. Nu, pirmā spēle aiziet intens. Komandas labā apsaicam viņus ar to. Pirmais pentakills, pirmais viss kaut kas. Kopumā ļoti clean, ļoti dominējuša spēle. Es teiktu, no intenses puses bija skaidri redzams plāns. Bija redzams 8. minūtē. Zin kā, tu pirmajā spēlē es redzīju, domā, nu, sanāca, bet tagad tu redzi jau vairāk spēles pēc kārtas vienā un izpildījumu, tu saproti, ka, nu, tas ir plānoti, tas ir reāli. Nebūs es to, viņi uzreiz ir, vienkārši viss ir pēc timera tur ir. Tas ir pilnīgi izplānots. Jā, nu, viņi nosita būtībā... botlēnu, uzreiz paņem pūķi, tur viss notiek, tā kā pēc tur pūķim, tur 20 sekundes, līdz pūķim šie tādi, nu, davai, balīti botlēnu, taisam. Es ņemu šmīgu, tu ņem snēks, tu savas meitenes, mums balīti botlēnā, un viss notiek. Pēc tam viņi notusējušies, iet savāds pūķi un atgriežas mājās. Un mēs esam atpakaļ. Sākas banfejs, pārsteidzoši pirmais bants, ir brants. Nē, nav gan pārsteidzoši. Tas ir repeat bands, jā. Jā, nu, bet to vajag. To nevar laist cauri īsti, īpaši pēc tā, kā Čevīts tajā spēlē nospēlēja. Vai mums būs kaisas bands, interesanti? Tas gan bija ilgi, nebija jau nomazot tik ilgi. Tā, skatāmies. Darījus vai kalbāns? Es tā laikam tagad saprotu Darījusa bānu. Viņi mēģina izmēlēt kaut kādus tādus ļoti ofensīvus toplēnerus, lai mēs tur, ja Angrijs Spartan aiziet topā, lai viņš nevarētu tur bulijot. Iespējams, kaut kāda viņa maini te varētu būt vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, teiksim, Darius, ja viņš ir ahead, viņš var tā kā 1-5 tā kā nospēlēt, viņam tikai vajag sastekoties un aiziet. Viņam tur resetojās ultis, viss notiek. Jā. Morgans bands, Malskar bands, bet nav Kaisas bands. Interesanti. Jautājums, nu, vai Leit viņu gribēs ņemt vispār tagad. Bet redzi, Leit nav izbanots. Jā. Viņš jau projām spēlē turnīrā. Nu, otrs variants ir tāds, ka vai Rieksts spēlēs Kaisas, bet nu jā. Protams, Leitam čempioni netrūkst un tā nebūs problēma. Ok, Malfīts. Malfīts, top. Topā būs. Varētu būt. Kaut gan otrā pusē sastāv izmaiņas. Tantos vairs nav uzlaukuma, bet tagad ir Gattis. Gattis. Redzēsim, vai čat atkal būs Gattis. Un nu, redz, kur mums aiziet Mundo. Mundo ir arī Samiras piks, attiecīgi tad ir jautājums, vai mums būs, teiksim, kaut kas tāds kā Leona vai Nautilus.
Vai arī kāds supports, kam ir nokaps, lai samiru viņu varētu paturēt gaisā, to pretinieku pasīst to Man jau nepatīk tas healing daudzums, kas ir intense komandas pusē. Jā, tas ir diezgan traki. Mundo tur vienkārši ieslēdz turbo healu, Samira vienkārši sāk spinot reizē, tur viss vienkārši. Kā tu apturēt? Nezinu. Tas jau ir diezgan traki, jau viens no ego iecienītajiem čempioniem. Chrome, Kalo, Pantheon supportu? Nu, bet tas arī būtu ļoti, ļoti agresīvs variants. Hei, Karims! Tad jau sanāk, ka Mundo tas nav džungls, tas ir tops. Jā, bet Hekarims arī spēlēts topā. Nu, protams, ne šajā turnīrā, bet viņš kā tāds ir topā derīgs. Nav tā, ka viņš būtu vislabākais čempions šobrīd, bet pro playā viņš mēdz būt un streameri augsti mēdz ņemt. Gan Jā, paskatījos, kad tas ir Mundo insane. top lanes ir, nu, nav populārs piks šajā sezonā, for some reason. Nav popularitāte. Bet jungle tiek spēlēts Mundo. Jā. Saksaus, ka jau min, ka Heka Vīkā Saksafonis skalo! Jā, wow, vai tas mums būs pirmais... tas laikam būs pirmais piks varētu būt bez flasha. Jā. Ir iespēja aizpildīt, jā, bingo. Aizvēsim, mums šodien viens bingo jau ir, varbūt būs vēl kāds bingo. Jā. Nu, skatīsimies, kā šī spēle izvērtīsies, varbūt tās... būs ļoti spicy botlanes ar augstuma džinu. Vai rieksta džinu. Redzēsim vispār, kurš no viņiem tad šobrīd ies botlainā. Man arī pārsteigts esmu, ka džins tika atstās. Cik zinu, džins ir laikam augstumā visspēlētākais čempions. Jā, bet te ir tā lieta, ka es sapratu, ka rieksts arī spēlē Eddy Carry un arī džinu. Un tad nav īsta skaidrība, vai viņš ir gatavs iet uz botlainu. Bet jā. Varbūt. Nu, es nezinu vienkārši, vai... Mēs vienā spēlē redzējām jau rieks tur Lucianu vidū. Jā. Vai pret Lauri, vai ko tas bija? Jā. Un viņš pat dabūja killu. Tas vai tad bija rieks? Man liekas, tā vajadzē būt Swiftiem. Anyway. Kaut kā man rieks palicis, tad viņa ar killu. Zaira džins man patīk. Alistars, wow. Jā, nu tas tieši sanāks kopā labs kombo ar Samiru, ja es pareizi saprotu, Samira nokapus var paildzināt. Lauris saka, jā, tas bija ries, mid Lucian pret Lauri, jā, tā arī es atcerējos, tieši tā kā es teicu. Nu, okei. Viņš ar Lucian, jā, un atkal, viņš ar Lucian ļoti agresīvi spēlēja un dabūja kilu. Jā, okei, nu tad... Tad varētu sagaidīt Zaira. Redzēsim, vai šis Alistars, viņš ir, nu, kā helikopters, viņš tur lidos pakārt apkārt. Bur. Tu un tas helikopters ārprāts. Jā, bet tas ar Kalibans arī mums nav vieta, saprotams. Tik saprot, no Amerikas augsta līmeņa Alistāra One Tricks, kurš... teiksim tā, viņš... Ar Eddy Carry spēlē līdz trešajām līmenim vai kaut kā tā, līdz viņš dabū mobility botas un tam viņš, jā, kā helikopters pa karti, tipa, lido apkārt. Genko visu. Es zinu, ka viņš tā kā romo daudz agrāk, viņam nevajag mobility botas, viņš romo jau daudz agrāk, jau no pirmajiem diviem līmeniem. Jā, viņš varēja otrajā līmenī uztaisīt gāk. Dīdzis raksta, ka tas Kalibans viņam ir zināms. Nu, nocīm tad Black Lung viņa spēlē. Nu, kas gan cits jēja. Ai, vai Akalība, neteišu. Jā. Jo Mundo bija otrais piks, bet tika īsvapots pret Ziksu. Tātad tādā ziņā... Dīdzis patiesībā nohintoja, ka Akalī ir viens no iecintiem pikiem laikam. Man vislielākais worry tagad ir, ka... mezgalīgajai mērķē nav pārāk daudz magic damage. Zaira var provaidot ļoti daudz magic damage. Protams, jautājums, vai pretinieki nebūs Zaira izdzēsoši, pirms vispār viņi kaut ko izdara, jo viņi ir ļoti, ļoti squishy čempions un tā, bet, nu, es teiktu, tā kombinācija, tā kompozīcija viņiem ir diezgan laba,
Zairs un Malfi Tulc kopā. Viens vai otrs var aizsākt cīņu ļoti spēcīgi un Gina follow-ups, iesnērot kādu lūšanu, muguras masāžu un ūdies, kas besī visiem ārā visur. Tā kā, jā. Tas, interesanti, ka šajā spēlē nav tādi diezgan labi, es gan nezinu, kas... Jā. Nav tādi globāli ulti, izņemot Ziggs. Nu. Ziggs un Džins, jā. Tas ir visglobālākais un tālākais, kas ir šajā... Nu, tālākais, jā. Nu, Ziggs varēs bišķiņ paiet uz leju un nolpūt botlēni. Izskatās, ka nebūs gluži vismaz tāds ego camps. Tik dziļi nevarēs ielidot iekšā. Ego laikam būs toplēnā tomēr. Ar Mundo. Jā, nu Čevits ar Hekariem, es domāju, ka būs. Viņam arī tajā spēlē, pret ko viņi spēlēja. Pret ko Nē, viņš gāja jungle. Viņš gāja jungle. Viņi spēlēja pret Sektors 7. Čevits otrajā spēlē arī bija jungle. Tā kā es domāju, šeit ir tas pats variants. Mundo būs topā, Hekarims būs jungle un tādā veidā. Tikmēr... Es nezinu, vai ir liela jēga rādīt versus screen, es viņu parādīšu, tekstīšu pēc komandas ir samainījušās, nosaukumi un vispārējais ir samainījies. Redzam, kā izskatās Gatis. Ne pirmo reizi, protams, bet tāpatās, jā. Interesanti, ka bezgalīgā mērca man šķiet, ka nav uz laukumu vēl laiduši Didzi. Kodien, ne? Kodien nav redzētas. Man šķiet, ka vispār viņš nav... Bet viņš rekord čatā, viņš dzīvā, viņš saka, ka bezgalīgā mērce ir kaut kāda ļoti speciāla stratēģija, kaut kas saistībā ar Kalī banu, tas bija ļoti mērķtiecīgs bans, tas nebija tā pa tukšo. Nu? Tā kā redzēsim, kā tas izpaudīsies. Nu, teiksim tā, es teikšu godīgi, es gaidu 8. minūtu un es gribu redzēt, kas notiks 8. minūtē. Tu jau paredz, ka... Es jau kālo. Botlainē un viss notiek. Jā, botlainē 8. minūte. Viņam ir ļoti spēcīgs dive potenciāls ar Alistāru hekarīm. Alistārs vēl notanko to un tik, nu... Nereāli. Un pēc tam nobļauties vienreiz un uzhīlot komandas biedrs. Bet nu varbūt šoreiz viņiem ir cits kaut kāds komps, jo pensim, ja Mundo ir toplainā, viņš atoplotēja 8. minūtē post. Nu, tas Mundo, nu, viņš nav plākams. Nav mega game changing bulls, viņam nav tāds. Tā kā Malfī bulls, jo nav varētu būt. Skini, skatāmies skiniem. Ok, pārliecinoši. Šoreiz intense. Jā, vēl neredz. Vēl nav redzams, vēl nav redzams, vēl neesam redzams. Jā, spoilers, jau bija spoilers. Jā, spoilers. Spoiler alert, jā. Man ļoti patīk tas Alistāra skins. Tāda, nu, viņš nav bieži redzējis tādā ziņā. Un Zairas skins, okei, jā, nu. Tas būtu nopietna spēliskās no Zairas, jā? Jā. Te grūti spiest, kurš ir supports un kurš būs... Es pārsteigšu, ka Austums nav paņēmis skinu, ka viņš spēlē ar pamata. Viņam ir ģērbs? Viņam ir... Kas viņam bija? Man liekas, ka viņam bija Blood Moon džins. Blood Moon. Man šķiet, ka jā. Bail samēloties. Nezinu, kāds izskatās. Man vienīgi zin, kas liekas tā nekonsistenta. Paskatāmies uz Ziggs skinu, kur viņš atrodas, un paskatāmies, kur atrodas Mundo. Nu nav viņa vienā komandā, es teikšu, vienā lokācijā. Tur pat Alistārs no kaut kādiem mežonīgiem rietumiem. Apasies, Mundo reāli tur Bahamās, tur ķipa sauļojās, tur kaut kādā līšu dzer. Ziggs reāli tur ķipa ziemas priekus bauda, nu kaut kas tur nav loģiski, jā. Tajā pašā laikā Zaira un Lūštens tur rokas kopā. Paskatāmies uz hekarīm, un nav flash, nav flash. Nav flash, jā. Bingo, var aizpildīt bingo, nav flash. Tā būs viens ātrs zirdziņš, izskaties kartai cauri, tā kā pretinē komanda izlidos cauri līdz backlainam, viņi pat atapties nevarēs. Lauris dod inside info par Augstumu. Augstums saka, ka ir teicis, ka klasiskais žins tas vislabākais. Nu, šādu kolu tas nebidzinājis, jā, interesanti. Jā, kaut kas šajā spektētā tieši, es nezinu, kāpēc, tieši šajā spektētā viss mēdz ielogot. Pašā sākumā tas ir normāli. Man liekas, zini, kāpēc? Tāpēc, kad loadings bija šī tātrāk vēl lēnāk, un tad... Ā, nu jā. Tāpēc viņš bija šī taiskavējās. Varbūt kādam mums spēsim jaudīgāk datoru vai nē. Es nezinu. Interesanti tikai, kurš tad no viņa būs beigās vidū?
Lūšanas? Nē. Džins? Nē. Lūšanas. Ok. Invades? Nē, tas izdās pēc Invade Defense varianta. Un šeit tas pats. Ok. Tā. Timeru heitotājiem, lūdzu. Man objektīvs jau laicīgi būs simulērezim. Es kārtoju savus lēnus arī, spēsēvis. Man tagad gan grūti sakārtot, jo es nesaprotu, kas būs vidū. Es saprotu, kas vidū būs. Ties gan stabil, ka lūšanas. Pa to laiku Udīts izmanto lielisku. Kaut kā tas ir ļoti sekls vārds, bet nu, viņš izmanto to stratēģiju, ka viņš noliek vārdu, nobekojas un dabū sweeperi, kurš vēl samiloties, bet pēc kādām 30-40 sekundē būs jau derīgs, tā kā viņš varēs jau iet iekšā genkā. Ja viņš, protams, ja viņš plāno agro genku taisīt, viņš varēs iet iekšā genkā jau sweepojot un palikt neredzēts. Jau Samiras pamo. Jau. Nu leit vienkārši, no chill. Es iks savu burkānu tur. Nu ko, un farm fiesta var sākties. Interesanti, kā spēlēs toplainā, tā kā Ļoša ir pagājušā sezonā tikai sāka spēlēt vispār. Ego, vienkārši nemāk farmot. Es, uz ko tu liktu, kuram būs vairāk farm? Ego, kurš ir pieredzējis ar Mundo, bet nevisai labi farmo, vai arī Ļošam, kurš... No, reku, jau klape noteikti, jau noteikti klape. Nu, ja šitāda klape būs, tad varbūt arī... varbūt Ego arī būs vairāk farm. Tik daudz grāspi, bez maksas. Nu, tas viņam... Ajajaj. Jau, bet, hei, Ļošam ir 2 miņam vairāk. Ļoši jau čago potions, jau 2 potions, kā jau padzērti. Jā, bet kas, kurš autosasēnos ar corrupting potion vai ar shieldu? Nu, viņam vispār būtu jāgaida ar shields tā, lai viņš vispār varētu kaut ko treidot un tādas lietas darīt. Agresīvi, Ļoši pat uzšķelēja Robertam. O, un Alistārs uzlēs virsūs, taisa mini kombo. Labi, tiek nosērot, iepalkots. Viņš paņēma stāku sev, paldies pa stāku. Un heals arī tiek izmantots, tā kā... Labs sākums no bezglīgās mētas puzes botlainā, kā tagadījumā. Ļoši labi, arī godam turās pret Ego. Ego pat tanko visi minions, viņam tā... Jā, viņam pilnīgi vienalga, tur minioni ir nav. Un arī sāk čagot paušanas, nu, būtībā Jošam vēl ir tas bonus, ka viņam ir tie kukiji. Līdz 12. Minūtei 3 kukiji atnāks. Tad es kāds viņam minionu veidu advantage? Jā. Galvenais nepazaudēt farmdēt tam minionu veidu, jo tad viņi sitā atrāk nospēc zilot minionus, kā pūteknos. Un pirmais gangs no gājā? Vai būs counter gangs no ketriem arī jautājums? A, nē, tas nav gangs, tā ir cīņa par... Abie mēnesi atiekās, kurš ir stiprāks? Ļoti laicīgi reaģēja. O, flēši viens pret otru! Iesnēro! Zaira vienkārši ierūto. Tāda mērce, Samir jau ir savu jaso šildu izmetusi. Bet Samir... O, viņš ir! Džins, first blood ielās! Classic Džin! Classic Džin! Ļoti, ļoti interesanti, kā šis viss izvērtās forši. Man patīk. Augstums ir dusmīgs. Viņš ir paņēmis savu džinu. Ļoša pušo iekšā, Ego, tur viņš ir pateicis jau, ka viņš nebūs tas, kurš vienkārši teikos free. Ļoša saka, ka viņš arī varbūt alfa male. Yep. Viņš arī goes where he pleases. Mm. Bet šis viņam izmaksā bišķiņu. Šis treits nebija izdevīgs. Un kopumā Malfīts, viņš gribēs būvēt armor, bet jā. Varbūt viņš var paņemt early magic mantle. Kaut kā Mundo ļoti daudz damage nodara tieši AD. Viņš, ja viņš taisa E-max, tad tas ir ļoti daudz AD damage. Viņš tiek pasaules Udīrs palīgā, lai iepušotu. Lai iepušotu tajā frīzu, hekarims arī nāk. Noteikti jau pingi, tu lītiskās kaut kas notiks. Hekarimiem un gangs vidu arī. O, helikopters! Tas ir helikopters! Helikopters un klopet toplainā. Nē, tas vairāk tāds defensīvi orientiņš, bet Ego gan viņš nomirs! Nomira no minioniem, ej! Minioni sit, tā kā smago, bet jā, tas bija helikopters, ļoti labi ragi, ļoti labi ragi. Jā, tas
Godis arī helikoptera fans, ja paskatāmies uz viņu runā, viņam ir face rush, tas ir helikoptera bilds. Mēs gribējām skatīties top line ballīti, bet directed kamera sajūta, ka tur būs helikoptera Romas midlainā un... un ka to paskaties uz, paskaties uz viņu runā. Redzi, tas ir face rush. Tā ir īstā manta. Tas ir tā kā helikopters, ja? Jā, jā, ja tu būtu tā kā pasīvais Alistairs, tu paņemtu kaut kādu... Ja es būtu govs, es ņemtu face rush. Tā ir. Kas ir tas jāņem? Jā. Nu. Tikmēr Udijus ir iefarmojis divreiz vairāk kā Hekarims. Kā viņš to izdarījies? Viņš dabūja no Malfīta gan fermu, bet tā patās. Ai. Viņi saprot to, ka Malfīts būvēs pamatā tanku. Nav teicis, ka Udijus nebūvēs tanku, bet viņam mēs būtu dārgāk tie aitami. Un attiecīgi viņi... Ok, gangs botlaidām. Divi kills zaļā! Ko? Aiziet! Šis man patīk, vai būs trešā spēle, šis ir labs sākums. Vai bezglīgā mērķi var nospēlēt tā, ka intense paliek sausā. Vai bezglīgā mērķi var... Mūdors sestais levels. Nu, šito treidu nevajag ņemt, Ļoša bēdz! Ok, Ego nevāk mesti savus klīvers viss kārtībā. Paldies. Mēs zinām, ka Ego... To sev nebeidzies. O, flash! Dives. Nē, nu Ļošam arī paveicās, Ļošam arī paveicās, bet tāpat tās ir. Uzdejo. O, fuckmens. Es teiktu, ka top lane diezgan mehāniski līdzvērtīgi spēlētāji ir. Viens ir Silvers, otrs bija platīns. Bet jā. Ne jau mehānika. Es runāju par mehānikām. Game sense, jā, mehāniski. Bet tā patās. Bet man patīk tas, ko es redzu botlainā. Ļoti, ļoti interesanta spēle. Labs timings, vēl... Flash. Nu, normāls damage. Tas viss damage, kā viņi tik daudz damage. Vai tas būs kills? Vēl viens max. Pišķiņ par īsu. Bet tā patās. Big balls augstumam, viņš flash auto, tur, bet... Bet vēl jau nav tie itemi, lai tā varētu nodzēst, bet tā būtās spēcīgi. Augstum, ko tu dari? Canons! Augstum! Nu nē! Nē, viņš nepaņēma. Man tas sāp! Es tikai mana, viņš taču nevar, viņam tur nav. Viņš varēja paņemt, jo tur jau paliek tikai viņš un samiem. Viņam vajag nekur sīnā, viņam vajag. Ļoša parāda, ka akmens ir... Aizmirst, ka viņam minion veist tur. Jā, jā. Plus vēl Ļoša parāda, ka ģitāru mest pa akmeni nav liela jēga. Ģitāru pa akmeni? Ukvēli. Ukvēli, jā. Ukvēli vai akmens. Kaut kā mēs neesam pārliecinoši. Es viņš neesam pārliecinoši, ka tā ir ukvēli. Varbūt, ka ir. Man ir tā izskatās, nepēc kā... Havai instruments. Mandolīna kaut kā, kaut kas tāds. Tā aizmugurē. Jā, pareizi, jā. Nu, ok, es mēs tās jautājums ir noskaidrots. Jāši vienkārši iepušu Egon, dabūja prioritātā. Helda kontrola, nice. Easy. Vispār mēs palaidām garām faktu, ka tika paņemts arī pirmais pūķis, un to nedabūja intense. Ir pirmais pūķis paņemts, redzi? Internals. Es nesaprotu, kurā brīdī. Es arī nesaprotu, kurā brīdī. Mēs vienkārši lokēsim, mēs neredzam. Mūs pievīla kamera, direktāt kamera, redzētāju pūķi, ka tas izvērts. Bija tik daudz visur actions, ka pūķi tik palaist garām, jā. Ajā, man tiek, tikmēr bija fights topā, ka to pūķi paņēma. Kego platformu. Ok, gangs, no? Bet jā, ļoti spēcīgs gangs, Zaira beidzot tiek novākta, bet tas viņam bija īsti pašiem maksāja. Klasiskais 8. Minūtes gangs. Jā, bet nu, hei, tur nav pūķis, ko paņem, tāpēc Udīrs šobrīd outjunglo Hekarim tādā ziņā. Ir paņemts pūķis, ir paņemts Heralds. Spēcīgi. Kā zinām, Mokizer pirms tam bija ļoti daudz spēlēja toplēnā, bet... Par godu tā kā SLC sezonā viņš ir dedikēted aizgājis jungle mācīties. Jā, un Udīrs... Un jau rezultāti, paskatāmies uz to farmu. Es skatījos, ka viņam ir Udīrs viens no visvairāk spēlētiem čempioniem džungļos pēdējā laikā vismaz. Ja ne ilgākā termiņā. Un winrate... Udīrs vispār liek, ka viņš ir tāds kā... Viņš tādu kā atzimšana renesans piedzīvo... Un te ir top line Mundo klasikas, divi plēti vispār neko nedarot, vai būs trešais plēts, es vakardien izspēlēju Mundo.
4 plēķus vienā roteikšanā varēja dabūt. Ai, 3 plēķi. Nu, jā. Tikko Roberts normāli iekāšoja. Kā Malfīts varētu kontrolēt Mundo Hill? Šitā, piemēram, ar Udyr ganku. Ja Mundo ir beigts, viņš nehīlojas. Jā. Jā, viņš jau bija izmantojis savu ultu pirms tam tajā fightā. Viņam tieši tikai tagad parādījās ults. Viņam būtu jāņem Bramble Vests, vai viņam būtu jāņem kāds ofensīvs healing reduktors? Bramble Vests varētu noderēt, jo Mundo tāpat viņu sitīs ar autotakiem. Ja tu būtu vēdīgi carries vai... Nu, tā kā, jā. Carryjiem ir jāņem damage, kas, nu, tā kā samazina. Tankiem jāņem Brambles. Mums šiekam ļoši nebūvēs AP Malfī, tāpēc tur nav vērts būvēt kaut ko citu tādā ziņā. Nu, AP Malfīts redzēts midlēnā vairāk, tādā, jā, tādās jā. Lietās. Bet, nu, Ļošam vēl ir laiks mūsu pārsteigt tādā ziņā. Arī reku pleitu paņems pats, arī paņems. Jā, nu, viņš tā pietiek, ka paņem vienu. Viņam nav tāds, tāds push powers, ka Mundo tādā ziņā. Nu, jo Mundo jau, kad viņš paņem to ēviņu, bet nenormāli sēja divas vienlaiciņu. Viņš vienkārši skalda to, ne to cleaver. Viņš griež tā kā tādu siltu sviestu. Un botlainā briez gangs. Ziggs jau arī rotē uz bot pusē, ka Krim stāv. Šeit ir cilvēku botlains, bet tie... Šis nav nezinu, tik viegli, kā izskatās trapīt. Ir īpaši savu flešu. Jā, savu flešu. Tas ir grūtāk, jā. Bet, nu... Liekas, ka tur ir tāds double kill, bet īstenībā tur ir timings. Jā. Jā, Mundo abjūt. Malti. Četri cilvēki, net visi cilvēki vidū. Tik iekašot divi plēķi. Interesants plays. Es domāju, tas bija domāts vairāk, lai dabūtu prioritāti uz pūķi. Bet nav tā, ka viņi būtu šausmīgi daudz ieguvuši to prioritāti, jo viņi jau visi ir apakaļ pie pūķi atgriežies. Mēs redzam, ka pie Ego komandai ir teleporta advantage. Redzam, ka jā, Ego ir jau tiek lietots, jā, kā to piemin, tā uzreiz Ego ir klāt. Jā, nu, tiek aizbiedēti pretnieki. Vai Udyrs zaks un upurēsies? Nu, es teiktu, ka viņam būtu jādod šis. Jā, jā, šai būtu nebūt jānāk, bet toši nāk. Viņam būtu jāpušo to. Nenāk, okei. Jā, šis saprot, ka jāpušo kādu kola pušu. Uuuu! Jā, pavēlu, mazai pavēlu, mazai pavēlu. Bet nu bija arī smaiks, bija arī smaiks. Cik es zinu, ka Džinam vajag vēl tieši ar to pēdējo šāvienu mēģināt zākt. Tas ir tā kā, tas viss sāpīgākais. Nu, tajā pašā laikā, o, tad bija tik zīvi pinkplots, nu ir pamīgs, jā. Fights botlainā, viņi paņem pūķi, viņiem ir tāds, ne, mēs gribam vēl. Flash! Heals! Samira ulto. Samira tēlo Katarīnu. Jā, viņa par laimi tā kā, Džinam par laimi tā kā tas Katarīnas damage neaiziet cauri tāds, jā. Bet Ļoša akal dabū ulto prom, lai izdzīvot. Jau otro reizi pēc kārtas Ļoša izmanto ultu, lai tikai aizlēktu prom. Cējams, kāds Ļošam pateica, ka vajag kaut ko pret anti-healu. Nu, skatīsimies. Varbūt viņš pats tā kā būvēs anti-healu, bet viņš ir pabeigt pirmo itemu. Nu, izskatās, ka rietu sapfēr, jā. Ferals arī būs ap pēc pusminūtes. Kā nākamais objektivs, ja neskaidrs to, ka ir vēl toņi, ko svist. Pirmais toņi stopā? Diezgan varētu tas tā notikt. 300 HP, jā. Pirmais toņi stopā. Nu, gandrīz pilnas plēķis Roberts dabūja tur. Tikai viens plēķis paliek neiegūts. Tikai jāsaka, ka ļoti pacietīga spēle no Ego puses. Gaidīja pavērspēku, sagaidīja 6. levelu un tad uzreiz abjūzoja. Jā. Ganka mēģinājums vidū, bet tomēr... Es domāju, ka viņš iezina toņi, bet tomēr uzsāda. Ok. Tas nav īstais helikopters. Sajauts, nu tas... Nu jā, nu... Ok, viņš mēģina romot gandrīz tikpat bieži kā helikopters. Viņš iznājas. Un gangs botā. Četri cilvēki gangs botā būs. Ziggs sūtas. Ā, viņam taču nav būs vairāk. Zaira. O, pietrūkst. Un gandrīz krīt, bet nē. No, ir, bet vairs nav rangeā. Ajajajajajaj. Samir notēloja Yasuo uz vienu brītiņu, bet jā.
Un viņam arī iebeidz to monkizeru. Izskatās, ka viņam arī nav antikas. Jā, man ļoti vienreitīgi, jo šeit nav vēl ults gan. Ok, zoning ļoša. Bet viņam jātienas tālāk. Ok, netiek tomēr čaisos pakaļ, bet nu jā. Ok, nu. Komandas laika agresīvāks. Īpaši tas camps botā, bet... jā. Kaut kā viņam sanāk vajadzēs dziļāku vision savos džungļos, lai redzētu šitādus 3 vai 4 cilvēku gangus. Jo jā, vienā brīdī elektrās nav botlainā priekš, viņš tur pārgājas pāris sienai. Tas kāpēc nav kļūt toplainā. Nu viņš kaut kā aizlidoja, es nesapratu, kurā brīdī. Jā. Jā. Jā, viņa laikam saprata, ka viņa zaudēja jau riftu, ka tur rifts ir jādod. Tikmēr botlainā, ja ka viņa ir viens pret vienu. Pū, divi pret vienu, un viņam vajadzētu to torņu slāvēt. Viņi varētu tietredot, jā. Būs dives. Varbūt. Jep. Lai tu saprot, ka jāatvien makšķeri. Vai tas ir par ātru? Ai. Tas dēš. Nu, bet it is what it is. Tikmēr vēl nedaudz vidū. Pārāk lēni tik, jā. Nelielas atvērtības šeit. Nu, džins ātri nevajag nosist to. Kur tas atšķiņa, protams, vidū? Viņi varētu paspēt pa to torņu ego iesist torņu. Jep, done. Divi torņi vienā pūtienā. Nākamais tornis. Nu šito. Vau, neviens nedefo. Nu, bet nav minionu vairāk. To viņš dabūt pamatīgi damage, bet ja būtu bijis vēl minionu waves, viņi varētu kaut ko vēl čīzot. Nu, protams, tas būtu baigais čīzis, viņi tur paliek tik ilgi. Ej! Man tikko iedeva bingo? Kā es tev iedeva bingo? Ai. Un ego ir ārpus pozīcijas. Vai viņam ir flash? Nē, nav flash. Viņš tiek sīsts. Joši no ulto, bet pazvēl jau. Diemžēl, tajā pašā laikā Alistārs no into. Visi ulti, Alisa. Helikopters ir dead. Jā, nu tagad viņi var jau tiek pingots uz pūķi. Bezglīgā mērķis saprot, ka nav kaut kā vērties. Ļoti nevērties. Tomēr tieši uz pūķi. Jā. Nu, vēl ir variants, ka Ziggs var ar ultu mēģināt zakt, ja viņam viņš ir. Tūlīt būs, tā kā... Viņš var mēģināt, jā. Ja vien viņiem ir vision. Nu, vision izstrādājums. Pašu pūķi neredz, bet mēģinājums labs. O, nulis ir stīpri pa vēlu. Bez visiona tomēr ir grūti. Jā, nu, it is what it is tādā ziņā. Divi pūķi bezglīgai mērcē. It is what it is. Tā kā Udīrs ir pietiekami tancīgs mokīts arī, tad viņam tas healings noderēs. Pat, jā. Šis būtu būtībā Mundo mīļākais souls. Jo mums būs ocean souls, ļoti daudz healings. Tu gribi teikt, ka tas ir bezgalīgās mērces, varbūt arī mīļākais souls. Tas varētu būt abām komandām mīļākais souls, ja būs. Jo ir divi, nu trīs tanki, teiksim, ir intense pusē. Jautājums, kā Hekenis būvēs tālāk, bet... Jo pirmais iztās būs trintīgs, bet tālāk jautājums, kā viņš būvēs. Es to teikšu godīgi, jā, man nepatīk ocean souls. Tev nepatīk pret viņu spēlēt vai ar viņu spēlēt? Vai vienkārši viņu sapatīk? Man vienkārši nepatīk. Vienkārši pēc spēles, prieš kam viņš. Kas tas tāds ir vienkārši? Ko tas sustain? Vajag damage! Tas ir nice, tu vari uzkauties. Un pēc bitiņu būtu full HP, un pretinniekam ir puse no HP, un tu tāds... Garlaicīgi. Nu jā, nu protams, Infernals ir daudz interesantāk, kad tur katru trešo hitu, vai katru trešo sekundu, kā tur bija. Var ir prokot baigu damage, bet tāpatās, nu, jā. Tas ir, jā, tur ir vairāk actions ar to solo, protams. Vezam, kā intense, diezgan mērķiecīgi ieņem pozīciju, jo... Udira džanglā, Exu džanglā vairs jau nē. Tās, kad ir jau pozīcija ieņemt. Nā, nē, tomēr atkāpjās respekts kaut kāds ir. Jā, viņi saprat, ka ļoti daudz no bezlīgās mērķis nav redzamas kāds un... Vajag respektēt, varbūt atur 5 cilvēks skrien virsū. Šeimīts nozog zilobā. Snaips? Snaips! 3 punktnieks Ziggsam! Redbuff steal! Redbuff steal bingo!
Tajā pašā laikā Blue Buffs tiek nozagts. Vai nē? Timer lūzu. Nevar saprast. Kurš ir īst? Laikam šīs pats. Ok, fights total. Mundo, bet Mundo to nenovērt. Viņš saka, man ir heals, wow. Ei, flash, o Udirs flash, o Mundo. Lucians vienkārši starp diviem mega bīstiem. Jā, nu šajā fightā nebija klāt Malphite's. Šis fights varēja labāk spēkties, ja viņi būtu divi vai trīs cilvēki nokaps, bet tāpat tās. It kā likās, ka viena komanda izcēra, bet viņa ātri to apgriez otrādi. Jā, un jau tiek ņemts barons pie tam. Nu, Ego, nu, to viņš pateica, ka šeit viņš nav healing reduction veču, nu šitā nevarēs. Mans raksta par antihealu, jā, tas ir tas, ko es holding scene prasīju, kā viņi healos. Vajadzēja agrāk. Nu, jā, diezgan tāds squishy baron tiks. Vai tiks nospļaudīts elektārs? Un tur varētu... Ja viņi zinātu, kas tur vienā pusē sienai notiek. Aiziet! Aiziet, oh my god, Džeki, ejiet iekšā, klopte, ejiet iekšā, klopte, šitas ir game in! Aiziet, zakšana, ņemiet baronu! Flash! Parīsu! Ults! Ziksem, bumbas vēl varēja nozākt, bet jā, ļoti forši. Bezlīgā mērķē paveicis īstenībā, ka viņi bija squishy un viņi izgāja daži ārpus un jā. Par to vēl tiek paņemts vēl midlane tornis stabili. Okay, šitas, viņi neļaus bekoties. Tas varbūt game losing. Nevelti ir bijis tā, ka nu, tu uzver visu spēli, bet atdod pretiniekam vienu baronu buffu un viss, tu zaudē spēli. Viņi vēl nebija uzvērši visu spēli. Viņam tikai tagad bija gold advantage, pēc pēdējās cīņas viņi 3 kills savāca shutdown. Atstāža Ziggs'ā. Gold advantage vēl viņam pavisam nedaudz ir, bet ne uz ilgu laiku. Liels waves botlainā. Es gan nespēju, kāpēc Udīvis bekojas. Viņš varēja uzbekot minions un tad bekoties. Bet nu neko darīt. Viņa laikam gatavais grib noresetoties uz pūķi. Jā, jo... tas gan pūķi pēc pūs minūtes. Varētu teikt, ka tas restas viņam pat ir par vēl, jo Intense sāk sagatavot vision tur jau. Augstums izdomāja, ka viņš nebekosies pagaidām. Jā, restas lohiem 1400, nevajag iekāršot. Mundo, met viņam ar... Labi, ka netrāpa. Netrāpa! Labi, ka netrāpa. Uf, bet tas lendo, tas sāp, uf. Opa, Mundo iztiec? Jā, viņš netika pāris sienē, bet viņš ir tāncīgs, viņam tāds, nu, es tev nolūtošu. Nevienu no anti-heals. Nav anti-heals, jo viņi nenodisatoja pilnībā. Jā, nu jā, Malphite'am ir, bet te Džinam vajadzētu kaut ko jau uzbūvēt. Jo tik un tā, pret Samīru jau arī vajadzēja anti-heal, jo viņa, kad ulto, viņš šausmīgi daudz hīlojas. Bet redzam, kad augstums, viņš nedomā, ka anti-heal vajag, viņš paņem BF's vārdu. Jā, un pie tam viņš ir nobekojies ļoti nelaikā komandas. Nu, te viņi jau nezina, ka augstums nobekoja. Jā, viņiem tur ir visions. Op, gandrīz nozīmot! Ai, tas bija so close. Par to viņi samaksa savam dzīvībām? Varbūt? Varbūt nē? Tomēr nē. Trīs no bezgalīgās mērķis smirt. Jā, trīs. Tagad snaipojamais laiks. Kaut kas. Augstums tiek nobiedāts. Samīra ielēca sejā. Vai viņi tiks noķerta? Visticamākais, ka jā. Nu. Kurš ir spēcīgs? Samīra vai arī? Ja viņi sastako, tad viņi ir spēcīgāki, bet viņi nevarē tik ātri būt sastakots, nezinu. Interesanti, kā šis beigtos, ja viņi sāktu kulpēties, bet nu... Nu, es... Jā, ja augstuma ults nebūtu cancelots, viņš varbūt vēl būtu varējis mēst šaut pa hekariem, bet... Stormraiser. Jā. Nu... Nemācēšu komentēt, kas šobrīd ir efektīvākais items, žinām, kā otrais, bet... Jā, ziniet, kam jāpārgūt anti-heals? Zairai. Jā. Jo viņas damage būs gan visur ar savām puķēm un ultu. Tā kā, jā. Un pie tam, jā, šobrīd arī ir divi puķi. Mundo ir dabūjis vēl bonus buffus. Visa komanda būtībā dabū healing buffu nelielu. Protams, netika spēcīgi, lai visiem vajadzētu anti-heal, bet jā.
Man gan izskatās, ka Zaira iet uz otro itemu burn. Jā, kaut kas tā turētu būt. Vai arī... Es neatceros, vai Railais pēc ir izmainīts, bet varētu būt arī tas tikpat labi. Uz Zairas? Kaut kā... Es nezinu, neredzu, kāpēc lai tas būtu Railais. Laiks rādīs, kā viņš ir uzbūvējis, bet... Jā. Udīrs, laikam, gatavojas uzbūvēt arī Lichbane kā auto itemu. Un kaut ko Moment Speedam gan jau, ka... Sazinu. Nu, vai es teikšu... Deadman's Plate ir ticamākais. Nākamais fights, viņš reāli norādīs... parādīs. Atrisinājumu spēlē, es teiktu. Nu, varbūt atrisinājumu, varbūt vēl nē. Nu, man nē. Nākamais fights. Tie fighti šobrīd bija tādi trīs cilvēki nomirst fight un... Tādi jā, nebija pilnīgs kalīts. Netika milzīgs, bet jā. Malfīts satiekās. Ego, jā, man rīz 3000 KP. Akmens tikai 2,2. Nu, jā. Nu, vai viņi tiks izķert? Te kaut kas... Mazāk nekā vien... Hey, gold diffs 26. minūtē. Taisnība. Jā. Tas ir ļoti līdzīga spēle. Man liekas, ka šī ir tuvākā spēle, ko esmu redzējis no bezgalībās mērķa puses. Jā. Īpaši, nu, jā, šajā minūtē, tā kā apsveicam viņus ar to, vismaz, ka viņi ir koordinējušies un turas ļoti labi pretī. Es domāju, ka Intense ir nedaudz apjekuši, ka tā kā viņam nav sagājis labo plāns. Izciet Samiru, bet... Jā. Puķiem labs damage. Tur trešdaļa no Samiras KP pazūd. Man izskatās, ka būs buštaktis. Buštaktis ir goldu. Kurš mums nav neiepiecies, visiem tāds. Baron fights. Viss notiks ar nākamu baronu. Jā, un barons pēc 15 sekundēm. Lūšanas bekojas, ko tu dari? Lūšanas bekojas? Šis ir labs moments, kad... Arī Alistars bekojas, visi ir... Tomēr. Es nesaprotu, kāpēc viņi varēja... Viņiem šeit ir vision controls. Viņi saskaņojās, abas komandas. Davai nobekojamies aizvēl, davai lai godīgi ir, davai. Jā, jā. Jeans vēl čekoja ar savu dubultvē, kur kāds pie baroni. Interesanti. Un labi, Ego nopakojās, lai viņš varētu ieformot botlane, plus viņam ir TP, tā kā... Bet... Cikur lielā šajā? Zaira ir novais vārdu. Alistāram ir... Jā, pink vārdu slots nav. Vispār pink vārdu situācija ir tādi, ka... Nav ne pink vārdi, ne parastie vārdi. Ir tikai viens pink vārds inventorijā šobrīd. Un parastie vārdi arī... O, divi pinki Zaira nopakojās, viņš bija denis. Zaira nopakojās, tas bija pārreiz, jā. Jā, tā kā situācija manījās krāsa tikko. Uz kārtas pink vārdi ir... Jā, nu tikai SR kanals es redzu. Zilos pink vārdus es vēl neredzu, drīz būs kāds, bet tāpat tikai viens no Zairas var būt aktīvs uz kārtas, tā kā jā. Četri pinki no sarkanās komandas šobrīd ir aktīvi. Četri. Jā. Šis gan tāds nedaudz jūslēs, bet nu jā. Šajā brīdī jūslēs. Kāds dziļāks varētu nodarīt labāk, pirms viņš būtu atgraudāts. Ko viņi varētu darīt? Nu, izskatās, ka Ziggs mēģinās ietroja distanci. Mapītam pat vajadzētu teleportēties, jo puķis jau sāk krist HP pamatīgi, un viņiem nav visions tur. Nav visiona. Tā parādās, bet tā parādās, ka mapīts vēl netarp neiet iekšā. Gatnis tiek izķērts, tiek stipts gatnis, bet viņš izdzīvos. Oh my god, viņš ir nekā. Joprojām viņš ir dzīvs. Samir aiziet no vakas. Džīns bēg pāris sienai. Kas te notiek? Zaira krīt. Ego novāk Zaira, jā. Ļoša interesantā pozīcijā. Pēc tam Leits čeiso Ļošu. Augstum, ko tu dari, mūts? Jā, viņš bija pārpušais pāris sienai. Nē, viņš saprata, viņš ir iesprūris. Ak, nē. Tur ir trāk. Jai, flash. Flash 3.x. Jā. Tas ir barons. Tas ir barons. Bet bija interesanta situācija te botlainā, ka Leits čeisoja Ļošu. Tur bija tā... Var nozēst viņu iespējams. Es īsti nezināju, ko darīt tajā brīdī. Nu, nebija tā, viņi nebija izdēlušies vienu pusi vai kaut kā tā, pa kuru iet iekšā. Viņiem nebija kontovārds, ko ielikt bušā iekšā, lai viņi varētu redzēt.
viņi īstenībā varēja, es nezinu, vai viņš vispār apsēdz tādu situāciju, bet Malfīts varēja teleportoties iekšā un ultot virsū, kad bija jau pirmais kvārts. Pēdējām, augstums ir nopiecīgs. Executioner. Beidzot. Aiziet. Un tas laikam būs... Tagad sāks īstā spēle. Krita items tiks būvēts ar to kopā, ka divi zaķeriņu šāviem. Patīk, ka tas build paths ir izmainīts tādā ziņā, ka healing reductions ir iespējams vai no tankiem, vai arī tiem, kas būvē krita. Dinamiskāki build paths, jā. Jā, tādā ziņā ir forši atjaunot build. Neblons saks, ka jau iepriekšējās cīņā bija executioner. Nu, es to iepriekšēju jau nenosauju par baigo cīņu. Tur bija intensīva mērķa. Mazliet, jā, tur izķēra. Ok, nu kāds mums te game plans? Rush mid. Nē, rush jungle, rush camp jungle. Aiziet, jungle tactics. Tas ir bush tactics. Jā, teki viss visions nočekots. Nē, viņa redz, kad ir. Kāds helikoptera buš? Nē, tomēr nē. Savāc vižunu iet prom. Kāds sakars? Čeka, kas te notiek? O, šitas vārds netiek pamanīts. Mid lanes. Jā. Notiks siege. Six, kā mēs zinām, ir ļoti spēcīgs siegeotājs. Jā, viņš vispār var vienu dubultēju tagad mēs no šeit. Iemest vienu auto dubultējumu, tas troņas pazūd, pirms mīlu viņu pieskaras situāciju. Jā, tas esmu turēt, tas vairs nav pat īsti turēt, tur nekā vairs nav no viņa klases. Jā, jā. O, tagad jā, tur ir parādījies aktīvais Ziksem, jā. Un, bet viņi to pat neizmantos. Mondo, kurš ir divas levelas priekšā? Jā. Vidū, kā troņas beidzot. Jā, nu, tagad Mondo paņems topā troņu mierīgi. Bez problēmām. Tikmēr... Es domāju, jādod. Jā, nu tas bija jādod, būtībā. Inhibs arī nav nodefojams vairs. Jā. Un tagad gan jau viņi grupēsies uz top. Tikai vienam trāpa ūdus, bet nu Samirai. Nu Samirai akal izdāja šo ārā, nu tas ir vāks. Tas čempions ir jānefo. Un viņa nosit Uriru pēdējā brīdī. Jaiks. Tālāk Chase pēc killiem bāzē, vai šis būs 2-0? Sākums bija tik cerīgs. Tur bija kāls no bezgalīgās puses vadības, kad šis ir pēdējais moments, kad kaut ko darīt. Jā, Malfīts gāja iekšā, it kā labi, ka izķēra Samiru, bet ar to nepietika. Samiru ir pārāk slippery un šis ir arī viss. Nebūs trešā spēle, arī sākums bija ļoti izskrījās, ka bezgalīgā mērķis paņems 1-1 un mums būs trešā spēle, bet nekā. Nosauc vienu MVP intensa pusē un vienu bezgalīgās mērķis pusē. Bezgalīgās mērķis pusē. Man ir grūti izšķirties. No vienas puses Udīrs ļoti spēcīgi nospēlēja uz objektīviem agrijā spēlē. No otras puses Zaira ar saviem snēriem, savu damage un spēcīgo. Tā kā es teiktu pusi viņiem. Ok, un kam tu dot intensa pusē? Un intensa pusē... Jā, Egor Akskačevits būs, ok. Intensa pusē, es domāju... Tā, pagaidu, interviju skrīns vispirms. Un Čevits, es uzminēju, ka būs Čevits. Īsimā es biju sagatavojies netīšām. Jā, es biju vienkārši ielicis placeholder, bet jā, Čevits būs uz interviju. Čevits var jau nākt būtībā. Un jā, nu... Jā, Čevits ļoti spēcīgi arī nospēlēja saviem krēlu kontrolējumu šajā spēlē. Pirmo spēli kaut kā neatceros. Es teiktu, Ego ļoti spēcīgi nospēlējumu, jā. Sveicināti. Sveiki, sveiki. Tā, pagriezīšu to skaļāk. Jep. Ček, čeburek. Mike, ček. Halo. Halo. Mēs 2-3, mēs 2-3. Pamēram, mēs skaļāk. Halo. Nu jau izklausos labāk. Jep. Nu stāsti, kā jums gāja, kāds feelings par pirmo spēli un kāds par otro spēli? Īsumā feelings par pirmo spēli labs, mēs, es teiktu, vēlējāmies dabūt pirmo spēli tādu, nu, pārliecinoši daudz maz mūsu stilā nodrošināt to, ka otrajā spēlē mēs varam izpausties,
Un tad arī mēs centāmies otrajā spēlē kaut ko, nu, varbūt tādu mazliet spicy paņemt. Es brīnījos, un arī mani komandas biedri brīnījās, ka viņi palaida garām, tas ir Ego Mundo un Leita Samiru, kas bija diezgan interesanti, tāpēc mēs diezgan arī ātri viņus iepikojām otrajā spēlē. Kopumā sajūta labas. Jā, nu par tiem baniem tur vienos vārtos. Leit jau, zin kā, vienīgais veids, kā Leit izbanot, ir atslēgt viņam internetu, jo viņam tik daudz AD carry čempionu, tas nav reāli. Un Ego, nu, jā, Ego Mundo, tas gan, tas visiem bija tāds, nu te viss skaidrs, jā. Man ir jautājums par jūsu stratēģiju. Es ne, to var teikt, to var neatbildēt, to var teikt, ka tas ir noslēpums, bet es novēroju, ka jums tā izskatās, ka 8. minūtē aptuveni teleports botlēnā, tur 6. levels botlēnam un viss notiek, un tur viss tā kā saskaņot un reizē un first bloods ir. To mēs redzējām šodien pirmajā spēlē, gan iepriekšējā reizē, kad spēlējāt, mēs redzējām tieši ļoti līdzīgi, ka viss notika. Apzināti, kaut kur tā noskatīts, vai tas ir vienkārši sakritība, vai... Nu, to es ļaušu mūsu, gan jums, gan pretiniekiem vairāk to iedziļināties, vai tā sakritība, vai tas ir mūsu kaut kāda atstrādāta stratēģija. Visu, ko es gribu par to pateikt, ka es uzskatu, ka mēs esam daudz strādājuši pie mūsu sinerģijas kopistiski, kā komanda. Tā arī botlaina un vispārējo, un es domāju, ka tas tagad ir redzams īpašajās spēlēs. Jā, nu tas camps botlainā mēs pat nospriedām, kur Ego telts mietiņas stāv. Tur jums bija pirmajā spēlē divi pinkvārdi botlainā abos bušos, un tur bija nu, tāds camps, tie pinkvārdi stāvēja kā mietiņa, un Ego no turienes vispār nevācās ārā. Tas bija crazy. Nu, you know, Jā. kā pateikt, ja tas nav saplīst, tad nevajadzētu to mēģināt mainīt, vai ne? Jā, to Ja nav jāved uz strateģiski servis, jo strādā. viss strādā tur, come on, nav Tieši bagi. tā. Tieši tā. Nu, kā jums feelings bija tieši otrajā spēlē, kas sākumā bezgalīgā mērķi jums parādīja, uz ko viņi spējīgi, ka viņiem ir citi piki un ka viņi arī var kontrolēt kartes apakšējo daļu? Tas bija diezgan, es teiktu, jā, diezgan interesanti un negaidīti attiecīgi, jo lai arī mēs mēģinājām kaut ko citu otrajā spēlē, viņiem tiešām sanāca tīpaši botlēnā diezgan stingri noturēt, es teiktu, ka pat pārsvaru un attiecīgi arī kontroli par to. Mēs negribam neko daudz teikt, bet mazliet sabijāmies un tad piegājām pie tā visi nopietnāk un nu, sākām saņemties attiecīgi, jo mēs sapratām, ka tik viegli mēs viņiem nevaram to, nu, pūķu kontroli atdot, un tomēr mums vajadzētu kaut ko mēģināt izdarīt. Tāpēc arī es centos vairāk personīgi tur iesaistīties, lai cik man arī, kā man sanāktu, nu. Jā, nu, Jā. tie genki bija pamanāms, ka viņi pa diviem spēja jūs noturēt uz vietas, varbūt pat Jā. arī kilu apdraudēt. Divi pret divi, katrā gadījumā viņiem bija vienos vārtos agrajā spēlē, un pret genkiem viņi turējās ļoti spēcīgi. Tas bija, prieks bija redzēt, ka viņi bija tā saņēmušies, un gandrīz vai žēl, ka šis nenonāca līdz trešajai spēlē, ko visi vienmēr gaida trešo spēli, un visi ir apbēdināti, ka 2-0, bet nu hei, jums tas izdodas, tā kā 2-0, jums tas ir izdevīgi, jā. Jā, nu ko vēl vairāk var pateikt tieši par pretinieku komandu, es domāju, ka viņus nevajadzētu nenovērtēt, un es domāju, ka arī mēs personīgi mūsu komanda iegājušajā spēlē ar domu mūsu pretiniekus tomēr cenīt un netroļot un iet ar to visu nopietni. Un es domāju, ka ja kāda cita komanda attiecīgi bezlīgo mērķi nenovērtē, tad es domāju, ka viņi var mēģināt, teiksim tā, apsetot kādus vai pacelt punktiņus no kāda mierīgi. Es domāju, ka plinti krūmos vēl nevajag mēs, es domāju, paņemt. Pilnīgi noteikti. Viņi šajā spēlē parādīja, ka viņiem ir vēl ko par... Nu, vēl citi dūži gabatās, un jā. Ļoti interesanti, ka Iedrošināšu tev bija vārdu. 11 Iedrošināšu vārdu, kontrolu jā. vārdi. Tas ir insane. 11 kontrolu vārdi vienā spēlē. Vision scores. Ko Wow. čots vēlējās redzēt? Tas, kad, jā, Jā. uzņēmās uz sevis visu mono Tas bija vārdu pilnīgi vienu nasta. brīdi. Late game, Nu, lai viņš viņš bija tā, mums, ka 4 pinkvārdi jā. stāvēs kārtas vispār. Nu, crazy. Pateicoties Ego, mūsu komanda ir diezgan, es teiktu, progresējusi vision un vārdu pirkšanas ziņā, jo sākumā treniņos varbūt mums tik spoži to negāja, un tāpēc viņš tā stingrāk mums pateica, un tagad, kā redzat, tad, nu, pats arī kapteinis attiecīgi viens pinkvārds nopirc. Redzam, ka viņš uzreiz tā mazāk par viņam tikai divi kontrolu vārdi ir uzlikt uz laukuma. Ui, Jā, jā. tieši tev bija man ir 11, 11, es jā. jau to Tieši šajā atskatot. spēlē, jā. Te ir 11. Jā. Nu,
Man parasti sanāk, tomēr es zinu, ka no support elementa rola vēl neesmu īsti izgājis ārā, tad nu arī jungle rolā sanāk daudz pirkt. Interesanti korelācijas, tikko pamanīju, tev ir 11 control vārdi, un kopējais tas skill participation arī ir 11, tā kā, ja būtu vairāk control vārdi, 5 varbūt būtu vairāk kill, ja es īsti, kas to zinu. Sakratība or not? Nu, nezinu, varbūt iespējams. Nu jā, pilnīgi, pilnīgi iespējams. Ko vēl var piebilst? Vai tev ir vēl kaut kas novēlams pārējām komandām? Vai bezlīgā mērķē vai savai komandai? Jā, pilnīgi noteikti. Jā. Manai komandai pateicos par to, ka viņi godīgi šitā spēles mani carryoja. Domāju, ka arī vispārīgi mēs ļoti attīstījāmies. Paldies par to, ka mēs cenšamies un tomēr nu, nepadodamies attīstījāmies vispārīgi. Citām komandām tieši bezlīgai mērcei nepadoties. Un es domāju, ka turpmāk viņiem tiešām kaut kas sanāks, jo kāda komanda viņas līdz galam nenovērtēs. Un tad mēs arī redzēsim kādas interesantas spēles. Jā, nu varbūt tas tieši sākums. Viņiem ir tāds slow un tāds ne tik patīkams, bet viņi varbūt tās tieši uztaisīs lielo comeback. Un kas to zina, varbūt līdz pirmai vietai, līdz sezonas beigām aizvilks. Jā, tieši tā. Nu super. Tieši tā. Jā. Mādžor, tev kaut kas arī piebilstams? Es te lasu čatā noteikti par luksa skinām, akal aizgāja runa visu runājumu. Jā, kamēr tu esi pie mums čevīt, nav nejausmas, vai tu vēl būsi ar interviju. Nē, kas ir tavs mīļākais luksa skins? Es redzu atkal mīmes čatā par hainu un luksa skinu. Nē, visticamākais elementalists, man liekas, tas ir diezgan forši, man patīk. Jā, es teiktu elementalists. Es nezinu, vai kādi mums te ir elementalisti heiteri, vai nav, vai kādam patīk. Bet jā, es teiktu, ka es izvēlētos elementalists lūdzu. Nezinu, tas ir labi vai slikti, jebkurā gadījumā. Nē, ir svarīgi šo noskaidrot, vismaz šis jautājums ir atrisināts. Jā, tas ir ļoti svarīgs. Tas svarīgākais jautājums īsmē intervijā. Jā, vienmēr arī defaultiem jautājumam. Nu, super, paldies Čevit. Jā. Paldies par interviju, paldies par spēli. Gan jau, ka tiksimies vēl kādā reizē nospēlējis kā MVP. Jā, kā jā. Paldies, visu labu. Visu labu. Nu ko, un ar to šis vakars būtībā arī noslēdzas. Būs jāapdeito. Kas ir? Tuvojas izskaņā vakars. Jā, tuvojas izskaņā. Nu, gan jau, ka vēl kāds aizsies uzspēlēt. Komandas gan jau izskatīties stream atkārtojumu. Nu, komandas, kas spēlē konkrēti. Kas tur skatīsies, kas iedzers, kas svinēs, kas gatavosies jau nopietni nākamajai spēlē. Jā, kas gatavosies piekdienas spēlē starp... kas tam mums piekdien bija, pastīksimies ātri... Outcasts. Outcasts un Venoms. Tā kā jā, piekdien mums komanda, kas ir ar Miau, un otra komanda, kas vēl nav spēlējusi, bet viņi varēs parādīt, kāpēc viņi ir Outcasti un ko viņi, kas viņiem ir padomā. Redzēsim, jā, kāda būs atbilde uz Miau. Jā. Varbūt ir būs vau. Katra komanda var likt pretī Miau kaut ko citu. Miau pret vau. Miau pret vau. Cats against dogs. Labi, es domāju, pietiks tev vilkt gumiju. Pietiks, paldies tev. Paldies tev, ka pienies uz šo Paldies strīmu. Skatītājiem. Jā, tiekamies piekdien. Čau.